Re, viss ēters ir te! Vienotāki nekā jebkad tās ziemeļvalstu politiķi raksturo savas pašreizējās attiecības. To veicinājis Krievijas īstenotais karš Ukrainā. Un neraugoties uz Kremļa centieniem panākt, lai atbalsts Ukrainai pārtrūktu, tas nav izdevies. No Helsinkiem vairāk stāst Odita Krenberga. Turpinoties ziemeļvalstu politiķu ikgadējai sanāksmei šeit, Somijas parlamentā, šodien ziemeļvalstu ārlietu ministri koncentrējās lielā mērā uz situāciju Ukrainā un atbalstu tai. Un dažbrīd ne tikai vārdos, bet arī citās izpausmēs demonstrēja, cik ļoti vienotas viņu valstis ir padarījis Krievijas sāktais karš. Putina kungs mēģina mums piedraudēt, lai koncentrējamies uz iekšējām problēmām, piemēram, inflāciju un energocenām, nevis uz solidaritāti ar Ukrainas tautu. Mēs, protams, turpināsim atbalstīt Ukrainu. Viņiem ir jāuzvar šajā karā. Es gribu manis paša un manu kolēģu vārdā paust dziļu cieņu un drosmi un apņēmību Ukrainas tautai, kas turpin stāties pretim šai brutalitātei. Mēs nekad nedrīkstam pieļaut, ka agresīvas valstis pārkāpj neatkarīgu demokrātisku valstu brīvību un pašnoteikšanos. Vara nedod tiesības. Tādēļ ir tik svarīgi mūsu kopējie centieni aizstāvēt noteikumus, uz kā balstās starptautiskā kārtība. Iepriekš Somijas prezidents Sauli Niniste šeit uzrunājot ziemeļvalstu politiķus atzina, ka neraugoties uz Ukrainas militāro progresu un drosmi, ir grūti iedomāties šī kara beigas un ka pasaules politikā pat labam ir vēl augstāki laiki nekā augstā kara vidū pirms 70 gadiem, kad ziemeļvalstu padome tika dibināta. Taču jo sarežģītāki laiki, jo svarīgāk sadarboties, arī starp Ziemeļu un Baltijas valstīm. Protams, katru reizi nu, piemin par Baltijas valstu, bet man liekas, ka šogad biežāk un vairāk. Ziemeļvalstis un Baltijas valstis arī līdz šim dara un ir darījušas, ko vien var. Tā Ziemeļvalstu padomas prezidents atzina mums intervijā. Kā Eiropas Savienības dalību valstīm, kas ir arī Baltijas valstis, manuprāt, mūsu galvenā atbildība ir gādāt, lai Eiropa rīkojas vienoti un efektīvi. Un tā šobrīd patiešām notiek. Tas ir liels pārsteigums Putina kungam, kurš domāja, ka var sašķelt Eiropu. Tas nav noticis. Mums ir laba sadarbība ar Baltijas valstīm. Mums šis reģions ir kopīgs. Mums ir tās pašas vērtības. Laba sadarbība ir ļoti noderīga un vitāli svarīga mums visiem. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Helsinkiem, Somijām.